Ko mēs iegūstam, ja esam pats sev psihologs? Psihologs dzird to, ko cilvēks nevēlas dzirdēt, un tam, kam viņš tik ļoti pretojās, lai spētu atrast tās iekšējās atbildes, kuras nāk no vecāku bērnības, no šī brīža dzīves uzstādījumiem, jo tas viss ierobežo cilvēku rīcībā, kad prāts ir pieņēmis noteiktu formu, un viņš vienkārši tālāk šobrīd nelaiš, lai cilvēks sagatavotos tai jaunajai dzīvei, kas ir nepieciešama. Tādēļ ir būtiski dzirdēt savu balsi, savas tās atziņas, domu formas, kuras atkārtojas regulāri, un pirms tiek analizēts tā doma, vienkārši noticēt, ka tā var būtās, ka tāda ideja, tāda informācija ienāca prātā, un viņu mēģināt īstenot arī dzīvē, jo viss tas, kas notiek prātā, tas ir milzīgs haoss, tas ir milzīgs purvs, kur atrodas viss iespējamais, gan bedres, gan ūdeņi, gan ēdiens, gan dzīvnieki, viss. Tie aptuveni var salīdzināt kā dzīvniekus, kā tādas lietas, kuras notiek ar mums, jo apkārtējā daba norāda to informāciju, kas mums ir svarīga. Nu, tas var būt gan veselības signālos, gan apkārtējos notikumos, gan attiecībās, gan savos vārdos, gan kustībā. Jo vairāk mēs spējam sev uzdot precīzākus jautājumus uz iegūmu, jo mums arī tās atbildes tiks sniegtas, un mēs paši sev taisam tā, it kā mēs būtu psihologi, jo mēs sarunājamies savā starpā ar balsi no jebkuras vietas, no jebkuras stāvokļa. Tādēļ ir svarīgi noticēt tam, kas ienāk prātā. Jo tiklīdz to sāk darīt, cilvēks var fokusēties uz sevis realizēšanu. Jo prāts analizē, prāts apspriež, prāts pretojās, iekšēji cilvēks vēlas kaut ko citu, prāts saka citādāk, jo ir nepieciešams prāta treniņš, un prāta treniņu var uztaisīt, ja mēs atbrīvojamies ar no tām domām un paskatāmies, ko mēs ieguvām no tiem pārdzīvojumiem, tām problēmām, kas mums bija iepriekšējās dzīvēs vai iepriekšējos notikumos. Paņemot labākās lietas, mēs automātiski atbrīvojam savu prātu kaut kam jaunam, jo mums kļūst vienkāršāk. Mēs it kā attaisam savu enerģiju, lai darītu dzīvē to, kas mums reāli ir jādara. Un jo precīzāk mēs spēsim ar sevi sarunāties, jo arī šis stāvoklis un sajūtas būs daudz pieņemamāks, radīsies piepildījums, gandarījums. Tādēļ, lai izdodas vienoties ar savu balsi un realizēt tās lietas, kuras dzīvē nu tiešām ienāk prātā un kurām it kā nevar noticēt, bet lielāko tiesu tās ir patiesas, tā ir tā intuīcija, kas mums saka, ka mums tā ir jārīkojās. Ja to spēj pieņemt un tam noticēt, tad veiksmi, visi panākumi ir kopā ar tevi, tādēļ, lai izdodās vienoties savā starpā, kā vienkārši turpmāk rīkoties savā dzīvē uz priekšu.